Valsts policija atklājusi krāpšanās schēmu ar kases aparātiem, kuru izmantojuši vismaz 13 uzņēmumi no kasēm, nelikumīgi izņemot kopumā vairāk nekā 1 000 000 eiro. Schēmas princips bijis līdzīgs savulaik gan bija ASV's izmantotajai, kad sagrozot kases aparātu programmatūru, radās iespēja tikt pie nereģistrētiem naudas ieņēmumiem. Turpina Maija Migla. Parasti klients, saņemot čekus, pārliecināt, ka pievienotās vērtības nodoklis aizies valstī. Taču iespējams arī variants, kad kases aparātu uzstādīšanas firmas izveido nelikumīgas schēmas, lai nauda aiziet citu ceļu. Nospiežot attiecīgu taustiņu kombināciju kases aparātā, ir iespējams panākt, ka kases operācija netiek uzskaitīta. Tātad klientam tiek izdots čeks par kases operāciju, bet pašā kases aparātā šis te darījums netiek uzskaitīts un attiecīgi paliek pārpalikums kasē, kuru jau var izmantot apējot visu valsts ieņēmumu dienesta kontroli. Krāpšanās darījumā ar kases aparātiem figurē 13 uzņēmumu, kas izmantoja divu kases aparātu uzstādīšanas firmu nelikumīgās schēmas. Tika veiktas vairākas arī kratīšanas, kuru laikā mēs izņēmām gan pašus kases aparātus, gan arī instrukcijas, kādā veidā šie kases aparāti ir jāizmanto ierīces, ar kuru palīdzību šī programmatūra tika mainīta. Abu kases aparātu firmu nelikumīgos pakalpojumus izmantoja tirdzniecības vietas Rīgas centrāla tirgu, ēdināšanas biznesu un citu uzņēmumu. Kopumā viņiem tika izņemti 32 kases aparātu un par aizdomām turētajiem policija atzinus 19 cilvēkus. Izmeklēšana vēl turpinās. Atgādināsim, ka pērni tika atmaskota restorāna tīkla gan bei īpašniekiem saistīta organizēto noziedznieku grupu. Pateicoties līdzīgai sistēmai, viņa valstī 5 mēnešu laikā radījuši zaudējums 780 000 eiro apmērā. Maija Migla, Igors Stāts, Latvijas televīzija.